Labdien! Labdien, cienījamie klātesošie! Es esmu Ieva Maurica, Saruna festivāla Lampa direktore, un vēlējos pastāstīt jums, kādēļ šodien Eiropas parlamenta kandidāšu debatē esam aicinājuši tikai sievietes. Šī gada Eiropa parlamenta vēlēšanās startē 246 kandidāti. Tikai 30,5% no tām ir sievietes. Esošajā Eiropas parlamentā ir 8 deputātu vietas Latvijai, un tikai 3 ir sievietes. Mēs šodien aicinājām politiķes no tām partijām, kur Eiropa parlamenta sarakstos pirmajā pieciniekā ir vismaz viena sieviete. No 16 partijām, 12 partijām pirmajā pieciniekā sievietes nebija. Lai izteiktu atzinību un izrādītu atbalstu tām sievietēm, kas piedalās politikā, mēs vārdu esam devuši viņām, Eiropas parlamenta deputātu kandidātēm. Ar siltiem aplausiem sveiksim visas drosmīgās politiķes. Un vārds sievietai Kažokai, debatas vadītājai. Paldies, Ieva! Paldies, cienītie klātesošie un arī kandidātes. Tūlītā sekos priekšvēlēšanu debatēs, kas attieksies uz Eiropas parlamentu, bet pirms tam viena organizatoriska vēsts. Pirmo reizi Latvijas vēsturē uzņēmums Tilde mēģinās pasākuma laikā veidot subtitrus, jo šobrīd šo pasākumu skatāties ne tikai jūs, bet arī cilvēki internetā caur portālu LSMLV un arī festivāla Lampas mājaslapu. Bet, lai tas būtu iespējams, lai šie subtitri pareizi parādītu kandidāšu vārdus un nostājas, ir ļoti svarīgi, lai mēs nerunātu viens pār otru. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, lai mēs runātu skaidri, varētu tas būt dažādos ātrumos, bet skaidri, un tāpatās, lai katrs runātu atsevišķi. Un tāpēc šāda veida ierakstiem varētu traucēt arī tādi izteikti fona trokšņi, tāpēc es aicinu publiku, es zinu, ka šī diskusija jūs varēs, iespējams, ka raisīs lielas emocijas, bet paustās ne sevišķi skaļi. Tā ir tāda organizatorisks atkāpe tam, lai mūsu diskusiju varētu dzirdēt arī tie cilvēki, kuriem varbūt ir dzirdes traucējumi un kuri varbūt vispār nedzird. Viņiem subtitri ļoti, ļoti noderētu. To sakot, es vēlētos ķerties klāt pie šodienas diskusijas. Mēs nolēmām neiepazīstināt atsevišķi ar katru kandidātu un ļaut to izdarīt viņām pašām, piesakot katru no viņām atsevišķi un iedodot 2 minūtes šeit priekšā ir time, kas nozīmē, ka katra no kandidātēm redzēs, vai viņa nepārtērē atvēlēto laiku, tam, lai atbildētu uz vienkāršu jautājumu. Un tas jautājums ir tāds, kādēļ jūs vēlties kļūt par Eiropas parlamenta deputāti? Un es domāju, ka šoreiz sāksim varbūt no tā gala, no Lindas Ozolas, kas pārstāv jauno konservatīvo partiju. Lūk šeit mikrofons. Labdien, no tiesas mani sauc Linda Ozola un es pārstāvu jauno konservatīvo partiju, kas šogad, 2019. Gadā, pirmo reizi piedalīsies Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un, manuprāt, tā ir visnotaļ loģiska un dabiska lietu kārtība partijai, kas vairākus gadus ir briedusi un augusi pašmājās, kas ir nonākusi pašvaldībās. Viņi ir nonākusi tālāk arī Saimā pēc pēdējām nacionālajām vēlēšanām, ir pārstāvēta valdībā un ir tikai loģiski, mēs mērķējam un vēlamies būt pārstāvēti arī starptautiski, ņemot vērā to, ka Eiropas kārtība, Eiropas tiesība akti lielā mērā ietekmē arī to, kas notiek mūsu mājās. Tā kā es esmu ar konservatīvu pārliecību, protams, es pārstāvot jauno konservatīvo partiju, piedalos Eiropas parlamenta vēlēšanās, kur mēs lielu uzsvaru esam izvēlējušies likt uz drošības jautājumiem, skatot tos no visdažādākajiem aspektiem. Ne tikai no mūsu fiziskās drošības, no robežu jautājuma, bet arī, varbūt, kas nav tik ļoti izcelts, mūsuprāt, līdz šim ir mūsu informatīvās telpas drošība. Mēs uzskatām, ka mūsu ne tikai fiziskā pasargātība ir svarīga, bet arī tas, kas notiek mūsu iedzīvotāju prātos un galvās. Tas ir tas, ko viņi dzird mediju telpā, jo īpaši. Un mums ir ļoti svarīga gan ekonomiskā attīstība, darot to vienmērīgi Eiropas Savienības
ietvarā, visā, bet arī Latvijas iekšienē, lai novērstu to, ka Rīga aulekšiem skrien uz priekšu, bet reģioni mums iepaliek, lai šī te sadaļa, kas ir finansējuma piesaiste un piešķiršana, reģioniem tomēr būtu vienmērīgāk un ņemtu vērā visu mūsu Latvijas iedzīvotāju intereses. Paldies! Plies paldies, Linda! Tagad došu vārdu Baibai Rubesai, kas pārstāva partiju attīstībai par. Baiba, kāpēc jūs vēlaties kļūt par Eiropas parlamenta deputāti? Labdien visiem! Jūs zināt, ka es pēdējos gadus vadīju Baltijas lielāko projektu vārdā Real Baltica. Un tā ietvaros es īpaši pēdējā gada laikā uzstājos gandrīz visās Eiropas Savienības valstīs dažādos fórumos. Un man alaži pienāca klāt cilvēki no Eiropas komisijas un Eiropas parlamenta, kas atzīmēja, ka man vajadzētu apsvērt arī kandidēt, piemēram, Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un par to ļoti daudz aizdomājos, kāpēc mani aicina. Vai tā būtu ļoti nopietnā starptautiskā biznesa pieredze, kas man ir, vai tas ir, kas runāja četras valodas, vai tas ir, ka zina, ka man ļoti rūp, kādā veidā cilvēks var strādāt labā vietā, labā vidē, jebkur pasaulē, tai skaitā Latvijā un citās valstīs, vai tās ir arī manas rūpes par to, ka var labi komunicēties, ka cilvēks skaidri saprot, kāds ir uzstādījums un kas būtu jāizdara. Un dienas beigās, kā jūs saprotiet, es esmu izšķīrusies kandidēt no saraksta attīstībai par, kas ir liberāla partija, un manuprāt vajag iestāties par stiprāku, labāku izaugsmi Latvijai un Eiropas Savienībai, un par to, lai cilvēkiem būtu labi veselībā, izglītībā un arī nākotnes attīstībā. Paldies, Baiba. Nākamajai vārds tiek dots Ingai Bitei no Latvijas reģionu apvienības. Tas pats jautājums, kāpēc jūs un Eiropas parlaments? Labdien, mans vārds ir Inga Bite, un pēdējos 7 gadus es esmu bijusi Saeimas deputāte. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc gan man partija, gan es personīgi mēs redzam, ka mēs varam dot Latvijai pienesumu, startējot un esot Eiropas parlamentā, bet droši vien es atbildēšu uz jautājumu divās daļās. Viena daļa ir tā, kāpēc es ticu Latvijas reģionu apvienībai un tās politikai, un otra daļa, kāpēc es personīgi kandidēju vēlēšanās. Runājot par partijas izvēli, es redzu, ka Latvijas reģionu apvienība ir bijusi tā partija, kur konsekventi ir iestājusies par Latvijas reģioniem un Latvijas reģionu attīstību un līdzsvarot Latvijas reģionu attīstību. Nevis tikai runājot par to, ka Rīgai nevajadzētu būt ūdens galvai, bet arī reāli strādājot ar pašvaldībām reģionos un reāli esot pie cilvēkiem pašvaldībās. Mūsu deputāti ir iestājušies par to, lai Latgala būtu tikpat attīstīta kā pārējā Latvija, lai Latgalē būtu īpaša programma Latgales attīstībai. Tas ir tas, ko mēs esam darījuši šeit nacionālā līmenī. Otra lieta, pie kā es personīgi esmu ļoti daudz strādājusi, ir demogrāfijas jautājumi un atbalsts ģimenēm, jo tas, ko mēs redzam arī visā Eiropas Savienībā, ir, ka imigrācija ir viens no risinājumiem, bet tas nav izrādījies labs risinājums. Un tas ir tas, ko mēs redzam šobrīd, mums ir jāatgriežas pie tā, ka ir dzimstības pieaugums un ir atbalsts ģimenēm. Un kāpēc es personīgi kandidēju Eiropas parlamenta vēlēšanās? Tāpēc, ka es esmu pārliecināta, ka es varu tur iestāties par jautājumiem līdzīgi, kā es to esmu darījusi Latvijā. Pirmās lietas, par kurām es iestāšos īstermiņā, ir Eiropas Savienības vidē termiņa budžets, kur samazinājums Latvijā šobrīd ir 13%, lai gan pat tad, ja Lielbritānija izstājas no Eiropas Savienības budžets samazinājums ir tikai 6%. Un mēs zinām, ka šobrīd pat nav skaidrs, kas notiks ar Lielbritāniju. Otra lieta ir tiešmaksājumi lauksaimniekiem. Ja kā bez šaubām mēs strādāsim kopā visi ievēlētie deputāti, jo tas ir tas, par ko runā pilnīgi visas partijas, un arī Latvijas reģiona apvienība to darīs. Un trešā lieta ir drošība un kopēja Eiropas Savienības robežsardze. Paldies! Paldies no manis arī visām kandidātēm līdz šim par to, ka ļoti precīzi un punktuāli ievēro noteikto laiku. Cerams, ka mēs to tendenci tā arī turpināsim. Tagad es vēlētos jūs iepazīstināt ar Sandru Kalnieti, kura ir Eiropas parlamentā jau vairākus sasaukumus. Viņa pārstāv partiju Jaunā vienotība. Sandra, kāpēc vēlreiz uz Eiropas parlamentu? Kāpēc tieši jūs? Paldies! Labvakar vai labdien, kā nu kurš šodien jūtās. Jā, es tiešām esmu Eiropas parlamentā divus sasaukumus, un man pirmajā sasaukumā ir tās ļoti konkrēts rezultāts, ko var skaitļos izmērīt, un es arī ar to lepojos. Tas ir tas 1 miljards eiro,
ko izdevās mums visiem kopā izcīnīt Latvijas lauksaimniecībai. Un arī ļoti ievērojami tiešmaksājumu paaugstinājumu salīdzinot ar to, ko piedāvāja sākotnēji Eiropas komisija. Savukārt otrajā periodā es esmu atgriezusies atpakaļ pie manas iepriekšējās dzīves, pie starptautiskās diplomātijas, un es strādāju ārlietu komitejā ar tiem jautājumiem, kas ir svarīgi, manuprāt, mums visiem. Tās ir Eiropas Austrumu partnerības valstis. Īpašu uzmanību es esmu pievērsus Ukrainai. Es esmu arī strādājusi ar pārējām. Vienīgā valsts, ko es neesmu vairāk kārt apmeklējusi, mēģinot veidot atbilstošas reformas, tā ir Azerbaidžāna. Nu, jūs noteikti vaicāsiet, kāpēc pēc tam, kad es biju nolēmusi beigt savu politisko darbību, es atkal esmu iesaistījusies vēlēšanu kampaņā. Nu, ļoti nepatīkama situācija ir pašlaik, jo ir pilnīgi skaidrs, ka Eiropas parlamentā gan labējā, gan kreisajā flangā ievēlēs diezgan lielu skaitu dažādu fórumu populistu pārstāvjus. Un tas ārkārtīgi sarežģīs konstruktīvu lēmumu pieņemšanu. Un tieši nākamajā periodā Eiropas nākotnē būs jāpieņem ļoti svarīgi lēmumi. Gan budžets, un cīņa par budžetu nebūtu pat ne vidū. Tāpat būs arī it īpaši Latvijai un citām tā saucamajām geogrāfiskās perifērijas valstīm būs īpaši jāpiestrādā, lai mēs būtu Eiropas kodolā. Nu, un man personīgi jautājums, kam es vēlos veltīt vislielāko uzmanību, tie ir kiberdrošības aspekti, jo digitālā vide ir vienīgā vide, kurā nav starptautiskās likumdošanas. Esmu pārkāpus laiku, atvainojiet, un galveno tomēr nepateic. Labi, paldies, Kalnietis kundze. Nākamajos palūkšu atbildēt šo pašu jautājumu Beātai Jonītei no partijas KPVLV, vai ne? Nevis, ka man pieder valsts, bet KPVLV pareizāk. Labi, kādēļ jūs vēlaties būt Eiropas parlamenta deputāte? Tā, pirmkārt, es vēlos pateikt paldies organizatoriem par to, ka jūs izvēlējāties tik interesanti diskusijas formātu. Otrkārt, es vēlos pateikt paldies visām šīm sievietēm, kas šeit šobrīd sēž, tāpēc, ka pateicoties viņu smagajam darbam visus šos daudzos gadus un viņu cīņai kā sievietēm politikā, es šeit varu atrasties, kā jauns cilvēks, es varu izdarīt to izvēli, iesaistīties šajos procesos un šeit vispār būt. Un jūs esat izminušas to taciņu, un mēs tagad varēsim uzbūvēt to šoseju. Tā kā es vēlētos, lai jūs visi varbūt aplaudātu šīm brīnišķīgiem, spēcīgiem politiķiem, kas šeit sēž. Tālāk par to, kāpēc es kandidēju. Galvenais aspekts ir reprezentācija. Es tiešām Eiropas Savienības līmenī neredzu cilvēkus, kas reprezentētu manu paudzi, manai paudzei svarīgās intereses, un manā gadījumā tie ir vides jautājumi. Latvijā īsti neviens tam tik ļoti nav pievērsies, un tā šobrīd ir viena no kritiskākajām problēmām, kas mūs visus ietekmēs neatkarīgi no sociālā stāvokļa, neatkarīgi no nekā. Tā ir nodarbinātība, tā ir jauniešu nodarbinātība, un vidējais vecums Eiropas parlamentā šobrīd ir 55 gadi. Tur netrūkst pieredzes, un šobrīd atkal ievēlēs pieredzējušus politiķus, bet es uzskatu, ka tur trūkst kaut kāda veida dzirksteles un trūkst tās vēlmes un deksmes strādāt. Tā kā es domāju, ka apvienojot šo pieredzi, šo politiķu pieredzi ar šo deksmi, mēs varēsim kopā panākt ļoti, ļoti daudz strādāt kā 8 deputāti kopā. Būs ļoti daudz izaicinājumu. Jaunais budžets noteikti, tas, ko ir piedāvājis Eiropas komisija, nav īsti saskaņā ar Latvijas iepriekšējām prioritātēm. Mēs zaudēsim aptuveni 600 miljonus kohēzijā, mēs zaudēsim aptuveni 400 miljonus līdzmaksājumos, dažādos projektos, un arī PVN neapliekamība kļūs mazāka, līdz ar to tur būs vēl kādi apmēram 300 miljonu zaudējums. Un mums būs tiešām jācīnās, lai mēs saglabātu finansējumu tādām lietām kā mūsu ceļu un mūsu infrastruktūras. Bet tas, kam Eiropas Savienība, es pārkāpu laikam, vēlās tagad veltīt vairāk finansējumu, un es tam piekrītu, ir zinātne. Latvijā ir vairāk jāfinansē zinātnē, zinātniekos jārada darba vietas, viedā vidē un dabai draudzīgā vidē, un jānodarbina vairāk jauns cilvēks, lai viņi nebrauc prom. Paldies, Beāta. Tagad mikrofons dodās pie Regīnas Lošmēles Luņevas. Sakiet, Regīna, kādēļ jūs kandidējat Eiropas parlamenta vēlēšanām?
Labdien! Vispirms gribētu sveikt visus klātesošus savus draugus no Saskaņas, kas ir šeit, visus skatītājus, kas mūs vēro LSMLV. Vispirms daži vārdi par mani. Mani sauc Regīna Ločmēluņo, es pārstāvu Sociāldemokrātisko partiju Saskaņa. Man ir 52 gadi, es esmu 3 bērnu māti un man ir pat viens jau mazdēliņš. Man ir 2 maģistri, 1 žurnālistika, 1 vadības teorijā, bet patreiz es mācos vēl uzņēmēju darbības vadības doktorantūrā. Pat esmu arī pasniedzēju augstskolā Riseba un esmu 13. Saeimas deputāti. Varbūt es esmu tāds redz gadījums, bet man nav ambīcija kļūt par Eiropas parlamenta deputāti, jo es esmu tā devētais universālais karavīrs politikā. Īstenībā es uzskatu, ka politiķim jābūt tam universālam karavīram, jo, piemēram, man ir pirmsākumi strādājot NVO. Es esmu strādājusi pašvaldībā, pie tam lielākajā Latvijas pašvaldība Rīgā, un pašlaik esmu deputāte parlamentā. Man darba ir ļoti daudz, bet, ja vajadzēs, es ar godu pārstāvēšu Latviju Eiroparlamentā. Šodien es gatavojos tiešām kā eksāmenam. Pārlasīju vēl daudz materiālu par Eiropas parlamentu, un es domāju, būtu laiks un vieta atgādināt, ka Eiroparlamenta devīze ir saskaņa daudzveidībā. Un mēs vēlamies, lai saskaņa būtu arī Eiroparlamentā, jo mēs esam tie, kas tiešām godām varētu pārstāvēt to daudzveidību. Es, piemēram, varu parādīt Eiropai reālu Latviju ar visām mūsu problēmām, bet arī ar mūsu lepnumu. Un galvenais mūsu lepnums ir cilvēki, arī jūs, kas šeit tagad sežat. Paldies! Paldies, Regīna! Nākamais došu vārdu Tatjanai Ždanokai, kandidātai, otrai kandidātai starp klātesošajām, kurai ir bagātīga pieredze Eiropas parlamentā. Jūs pagājušajā gadā gan no Eiropas parlamentā aizgājāt. Kādēļ jūs vēlties atgriezties Eiropas parlamentā? Jā, es esmu 3 reizes ievēlēta Eiropas parlamentā. Un, protams, man ir jāatskaitas, kas ir izdarīts, lai skaidrot, tā būtu vislabākais, tas būtu vislabākais skaidrojums, kāpēc es balotējos. Jo, redziet, nav viss izdarīts un nav izdarīts tieši tāpēc, ka ir liela pretestība, lai Eiropas parlamenta kompetence nebūtu tikai finanses, kamdēļ tā bija celta, brīva pārvietošanas finansēm, precēm un cilvēkiem, bet arī tiem cilvēkiem būtu sociālas tiesības, un tas tiesības būtu vienmērīgas visai Eiropas Savienības teritorijai. Diemžēl tas nav noticis ar visām kohēzijas programmām, tas nav noticis, nabagas valstis paliek vēl nabagākas, bagātas vēl bagātākas. Un cilvēki tas pats iekšienē, valstīs, pirmam kārtam arī mūsu Latvijā, tas pats notiek noslaņošanas un liela starpības starp nabagiem un bagātiem. Tāpēc Eiropas parlamenta 3. Reizi būdama ievēlēta, es izvēlējos sociālo lietu un nodarbinātības komiteju. Visus 3 sasaukumus es strādāju lūgumrakstu komiteju, kur izskatījām arī jautājumus, kas tuvi cilvēkiem, un ļoti liela problēma, ko es pacelu, bija bērnu izņemšana mūsu cilvēku ģimenēs, pirmām kārtām Lielbritānija un citas valstīs, bet pirmām kārtām Lielbritānija, jo tur adopcija notiek bez vecāku piekrišanas. Arī tajā komitejā sastādīju ziņojumu par bilanci starp privāto dzīvi un darba dzīvi, bet laikam varbūt būs jautājumi, tad es paskaidrošu, par ko tur bija runa un kādas rekomendācijas. Paldies! Labi, paldies! Un iepazīšanās raunda turpinam ar Ingu un Sudrabu, šoreiz no partijas Atmoda. Kādēļ jūs dodaties uz Eiropas parlamentu? Politisko partiju apvienībai Atmoda uzstādījums ir tāds, ja tu vēlies kaut ko mainīt, tev pašam ir tajā jāpiedalās. Un mēs uzskatām, ka Atmoda ir vajadzīga visā, Atmoda ir vajadzīga gan apziņā,
gan arī rīcībā. Un ja mēs paši neiestāsimies par to, kas mums ir svarīgs, nu, tad mēs varam dzīvot tajā vidē un samierināties ar situāciju, kāda ir Latvijā. Un, diemžēl, Latvijā šie 15 gadi ir parādījuši, ka Latvija ir izmantojama Eiropas Savienībā kā kolonija, jo tā piegādā pārsvarā lēto darba spēku, un tā ir teritorija, kura vairāk ir pierobežas zona. Un Eiropas Savienība jau nav kaut kas abstrakts. Viss, kas notiek, kur notiek attīstība, vairāk vai mazāk, tā ir kādā konkrētā valstī. Un mūsu uzskats ir tāds, ka ir jāizstāv Latvijas intereses, un Latvijas intereses katrā jautājumā ir jāliek pirmajā vietā, lai mainītu situāciju un attieksmi pret to, kāda ir Latvijā. Tā mainīsies tikai tad, ja mēs paši mācēsim aizstāvēt savas intereses. Un mēs gribam šeit redzēt gan plaukstošu ražošanu, gan laimīgas ģimenes, gan cilvēkus, kuri šeit spēj nopelnīt cilvēku cienīgu algu. Tā, tas ir attieksmes jautājums, kā politika tiek realizēta, lai Latvija netiktu izmantota tikai kā šādu pierobežas zonu. Mēs uzskatām, ka šeit cilvēki ir pelnījuši tādu dzīvi, lai viņiem nav jābrauc prom no savas valsts. Un visi ieguldījumi, kas notiek vai izglītībā vai zinātnē, šeit ir jābūt videi, kura spēj šīs investīcijas paņemt. Pat tās programmas, kas šobrīd zinātnē darbojas Eiropas Savienībā, Latvija no tā paņem mazāk, maziņu daļu no tā, ko varētu izmantot. Tas nozīmē, ka nav pareizā izpratne politika, lai šeit patiešām notiktu tāda attīstība, kāda cilvēki ir pelnījuši. Tāpēc mēs startējam Eiropas parlamenta vēlēšanās, es pati personīgi izmantoju to milzīgo pieredzi, kas man ir, lai visur spētu aizstāvēt Latvijas intereses. Paldies, Inguna. Un šo iepazīšanās raundu noslēgs Gunta Anča no partijas progresīvie. Kādēļ uz Eiropas parlamentu? Jā, labdien visiem. Paldies milzīgas lampai par to, ka jūs aicinat sievietes. Tas vienkārši ir fantastiski. Ziniet, man kā cilvēks teica, ja tu rindā runā pēdējā, tad tavai runai ir jābūt kā desertam. Nu, tad es mēģināšu. Es pārstāvu partiju progresīvie, un progresīvie nav bijuši politikā. Es pati nekad neesmu bijusi politikā. Man ir grūti stāstīt par to, ko mēs jau esam sasnieguši. Bet es gribu parunāt dažus vārdus par to, ko mēs gribētu sasniegt. Mums ir divi svarīgākie jautājumi. Sociālie jautājumi un jautājumi par klimatu, par vidi, zaļie jautājumi. Es pati vairāk pārstāvu sociālo jomu, un es pati eju uz Eiropas parlamentu ļoti vienkārši iemeslu dēļ. 15 gadus Latvija ir bijusi Eiropas Savienībā, 15 gadus man ir bijusi iespēja būt Eiropas Savienībā un braukāt katru nedēļu ar lidmašīnu uz Briseli, lai strādātu Eiropas ekonomikas sociālo lietu komitejā. Un katru reizi, kad es tur esmu, es lasu atzinumus, es gatavoju papīrus, es skatos regulas un direktīvas, un saku, ziniet, būtu labāk, ja mēs darītu tā, jo īpaši par sociālajiem jautājumiem. Un katru reizi, kad es sagatavoju papīru un nododu Eiropas parlamentam, tad pēc nedēļas, pēc divām vai varbūt mēneša, un saka, ziniet, jā, mēs paskatījāmies, nu, būs okei, okay, varbūt, kādreiz mēs to lietosim. Un šobrīd man šķiet ir pienācis laiks, ka es esmu gatava tur būt Eiropas parlamentā ar savu pieredzi, es zinu, kā darbojas Eiropas parlaments, lai pieņemtu lēmumus, nevis tikai ieteiktu lietas, ko noliek plauktiņos. Es esmu tur gatava būt tādēļ, ka es zinu, kā dzīvo cilvēki Latvijā. Es satieku viņus katru dienu savā organizācijā. Un es esmu tur gatava būt, jo es esmu pārliecināta, ka ekonomikai ir jāstrādā uz cilvēkiem, nevis otrādi. Paldies! Paldies! Paldies visām kandidātēm par to, ka iepazīstinājāt sevi auditoriju ar iemesliem, kāpēc jūs vēlaties būt Eiropas parlamentā un kādēļ Eiropas parlaments iegūst no tā, ka jūs tam pievienosieties. Tagad cienītā auditorija. Es noteikti jūs iesaistīšu nedaudz vēlāk mūsu turpmākajā sarunā, bet pirms jums tiek dot iespēja arī izteikties, ir speciāli sagatavoti jautājumi katrai no kandidātēm. Neliela tāda kā reklāmas pauze. Portālā LSM šobrīd ir atrodama partijas šķirotava, kas ir anketa, kas ļauj salīdzināt
dažādu kandidātu nostājas ar jūsu pašu nostājām. Ankete pieejama divās valodās, latviešu valodā un krievu valodā. Un septiņas no šeit esošajām deviņām kandidātēm šo anketu ir aizpildījušas, tāpēc viņām būs kāds no jautājumiem tieši reaģējot uz viņu atbildēm šajā anketā. Vēl divām kandidātēm, kuras mums vakar vēl nebija aizpildījušas šo anketu, būs cits jautājums. Tā kā varbūt šoreiz sāksim, pamēģināsim varbūt no tās puses ar Guntu Anču. Ančis kundze, skatoties uz jūsu atbildēm partijas šķirotavā, mani samulsināja viens tāds moments. Jūs izvēlējāties atbilžu variantu, kas pateica, ka Eiropas Savienības budžetam ir aptuveni jābūt nu, tādam pašam, kāds viņš ir šobrīd. Vienlaikus partijas progresīvie programma ir diezgan ambicioza, gan, kā jūs teicāt, klimata ziņā, gan attiecībā uz sociālajiem jautājumiem. Ja jūs domājat, ka tam Eiropas Savienības budžetam ir jāpaliek tādam pašam, kāds viņš ir šobrīd, kā jūs vēlties to nofinansēt? Jā, es domāju, ka atbildi ir ļoti vienkārši. Es ļoti realistiski skatos uz lietām. Es ļoti skaidri redzu, ka nākamajā budžetā mēs neko izmainīt nevarēsim. Es jau teicu, man ir Eiropas pieredze, es zinu, cik ātri pēdiņās strādā Eiropas Savienība. Tādēļ man ir uzskats tāds, ka šobrīd mēs paliekam pie līdzīga budžeta. Mēs viņu nevaram piepeši pārvērst par 20%, kā saka tie, kuri atbalsta federalizāciju no visām Eiropas Savienības valstu budžetiem. Bet mēs to pašu esošo budžetu maksimāli izmantojam, lai sasniegtu tos mērķus, kurus mēs esam uzstādījuši. Un arī šajā reizē es redzu divus iespējamos ceļus, ir pat iespējami abi ir šie ceļi. No vienas puses mēs domājam, kā piešķirt budžetu pareizajām lietām, tajā brīdī, kad mēs esam Eiropas Savienībā un Eiropas parlamentā. No otras puses, un kas man šķiet nemazāk svarīgi, strādājot šeit Latvijā, lai mēs to naudu, kura jau ir piešķirta, patiešām tērētu tur, kur viņu ir jātērē, nevis piedodiet vienkārši apgūtu. Es strādāju organizācijā, es redzu lietas, kā viņas notiek. Es redzu, kā mēs 90 miljonus, kas ir iedoti sabiedrības veselības aprūpei, tērējam arēnā Rīga un sakām mērīsim asinsspiedienu. Vai tiešām tauta no tā paliek veselāku? Paldies. Paldies par atbildi. Nākamais jautājums būs Sudrabs kundze. Man tāda sajūta, ka jūs jau nojaušat, par ko es jums jautāšu, jo viena atbilde uz vienu no jautājumiem jums ļoti atšķīrās no vairākuma citiem kandidātiem. Un tas bija jautājums par attieksmi pret Krieviju un Krimas aneksiju. Jūs izvēlējāties atbilžu variantu, kas pateica, ka pret Krieviju noteiktās sankcijas pēc Krimas aneksijas bija kļūda. Vai jūs varētu varbūt nedaudz vairāk arī to divu minūšu laikā un plašāk izklāstīt to savu nostāju? Jā, noteikti, un paldies par tādu iespēju. Es ļoti ceru, Iveta, ka jūs neesiet vienu no autoriem šai anketē, jo man likās tik ļoti primitīvā veidā uzdot jautājumu un atbilžu varianti par jautājumiem, par kuriem būtu pamatoti jāizstāsta viedoklis un kur nevar atbildēt tikai jā vai nē. Vai ne? Nu, šobrīd jums ir iespēja. Jā, un es tikai par to gribu teikt, ka nu, ja tādā veidā mēģina saprast cilvēku viedokļus, tas ir tādi, ļoti, ļoti primitīvi. Un tas, kā mēs uzskatām, kad faktiski diezgan bankrotējusi Eiropas Savienības ārpolitika tajā izpratnē, ka Eiropas Savienības ārpolitika nav spējusi arī mainīt situāciju tur, kur tā bija jāmaina. Un šo sankciju mērķis jau bija kāds mainīt situāciju attiecībā uz to, kas notiek Ukrainā. Vai Ukrainā ir kaut kas mainījies? Faktiski nē. Es runāju par to, ka ir instrumenti, kuri tiek izvēlēti, vai šie izvēlētie instrumenti ir veiksmīgi rezultātu sasniegšanai. Tā ir tā mana atbilde, kāpēc izvēlējos atbildi nē. Es uzskatu, ka nekas netika faktiski darīts, lai patiešām pēc lietas būtības Ukrainā būtu miers, un kas mums visiem Eiropā būtu ļoti svarīgi. Ukraina ir bijusi tāda lēle politiskajā spēlē, kaut kādu interešu apmierināšanai,
atsevišķām politiskām un biznesa un globālajām grupām, nevis reāli patiešām rūpēties par tiem cilvēkiem, kas valstī dzīvo. Un tāpēc izvēlēt instrumentu un nu, kaut kādā veidā pompozi, bet faktiski neko nedarīt jautājumu risināšanas labā daudzu gadu garumā. Un to arī liecina situācija Ukrainā, kur cilvēki lielākā daļa, kā turpinājuši grimst nabadzībā, es nesen skatījos statistiku, cik daudz cilvēki katru dienu pat izdara pašnāvības, nespējot izdzīvot tajā situācijā, kādā valstī ir izveidojusies. Tāpēc, ja tā ir kopēja Eiropas atbildība, tad Eiropa nav izvēlējusies pareizos instrumentus, kā cilvēkiem palīdzēt. Paldies, jūsu atbildē ir skaidra. Tad teramies tālāk pie Ždanukas kundzes. Jūs pagaidām vēl neesat aizpildījis to anketu. Ja vēlties, jūs varat, protams, pastāstīt arī par iemesliem, bet tāpēc bija diezgan sarežģīti jums izdomāt kādu jautājumu. Un paskatoties mājaslapā, Eiropas parlamenta mājaslapā, es pamanīju tādu interesantu tendenci gan jūsu laikā Eiropas parlamentā, gan tagad, kad jūsu kolēģis Miroslavs Mitrofānovs ir Eiropas parlamentā, jūs izceļaties uz citu deputātu fonu ar to, ka jums ir ļoti, ļoti daudz palīgu. Nu, parasti Eiropas parlamenta deputātam ir kādi 4-5 palīgi, jums ir veseli 10. Kā viņi jums palīdz Eiropas parlamenta darbā? Varbūt jūs varētu noraksturot? Pirmam kārtam. Strādā. Miroslavam Mitrofānovam, man šobrīd 10, jums arī pirmam prieta. Kārtam par to anketi. Ziniet, es vakar aizpildīju to anketi, kā nevis kā kandidāti, bet kā cilvēks ienāca. Un, ziniet, tur pēc tam bija sakritība ar latviešu nacionalistiem. Jā. Ļoti zīmīgi. Un sakritība bija tajā, ka mēs to pašu komiteju būtu izvēlējušies. Man tiešām liekas, ka šī anketa ir sastādīta kaut kā ļoti nenopietni, lai vērtēt pēc tās anketas, ja? Kāpēc daudz palīgu? Tāpēc, ka mums ir daudz ļoti spēcīgu un jaunu cilvēku, kuriem vajag mācīties. Es esmu pati pasniedzēja un man patīk strādāt ar jaunajiem. Un tāpēc mēs noslogojam daudzus cilvēkus, lai katram būtu iespējami par tādu pietiecīgu naudu tomēr. Bet kura Eiropas līmenī ir tiešām piecīga, bet Latvijas līmenim ir tomēr alga zolīda, lai šie cilvēki strādātu. Starp citur par algām. Ko mēs nevarējam iegūt Eiropas parlamentu, ko es ceru, mēs iegūsim nākamajā, jo būs vairāk kreiso vai kreisocentrisko politiķu. Tas ir minimālais ienākums, noteikšanas līmenis visā Eiropas Savienībā. Mums ir minimālā alga 430, Luksemburga 1900, Beļģijā 1500. Kā var dzīvot ar tādu nevienlīdzību? Mēs gribējam, un rekomendācijas, pagaidām mēs varējam tikai rekomendācijas dot, 60% no vidējas algas, lai tāds ienākums uz cilvēku būtu 60% no vidējas algas. Vai mums Latvijā tas ir? Mēs zinām, ka vidējā alga ir 1000. Tad 600 eiro būtu jābūt ienākumu. Mums tikai minimālā alga ir mazāka. Paldies par atbildi. Regīna, arī jūs vismaz pagaidām vēl neesat aizpildījis šo anketu, un šeit es cienītiem un klātesošiem saku, par šo anketu varbūt dažādi viedokļi, tas tiešām tā ir, bet vislabākais veids, kā pārliecināties, vai tā jums dar vai neder, ir pamēģināt viņu aizpildīt. Ar to es arī tā kā noslēdzu šo reklāmas pauzi un ķeros pie Regīnas. Es izvēlējos priekš jums vienu no tiem jautājumiem, kas tomēr tajā partijas čirotavā bija uzdots un par kuru man būtu vislielākā interese par to, kā jūs uz to skatāties, kur arī kandidāti atbildēja ļoti atšķirīgi. Eiropas Savienība laiku pa laikam domā par paplašināšanos. Nu, šobrīd tuvākais paplašināšanās kārta visticamāk ir Balkānu valstis, bet nu, kaut kādā tālākā nākotnē varētu atgriezties jautājums par Ukrainu. Vai Ukrainai vajadzētu būt daļai no Eiropas Savienības vai nē? Kā jums šķiet, ja jums kā Eiropas parlamenta deputātē būtu jāiesaka
vai uzņemt vai dot Ukrainai perspektīvu 20-30 gadu laikā kļūt par Eiropas Savienības dalību valsti, vai jūs tam piekristu vai drīzāk nē? Paldies par jautājumu. Es esmu dzimusi Ukrainā, es piedzimu Sevastopolē, Krimā. Tāpēc jautājums par Ukrainu ir tāds jautājums, par kuru es tiešām domāju. Bet, diemžēl, ja mēs runājam par iespējamu iestāšanos, pieņemšanu Ukraina Eiropas Saimē, uz doto brīdi laikam mana atbilde būtu nē. Jo ir noteikti kritēriji, kuri jāaizpild katrai valstī, pirms tā tiktu uzņemta Eiropas Savienībā. Un ir ļoti daudz jautājumu, pie kuriem Ukraina vēl ilgi jāstrādā. Protams, ar Eiropas palīdzību, arī ar ekspertiem no Latvijas palīdzību. Tanī skaitā mana kolēģa no Saeimas strādāja tur pēdējos gadus, palīdzot Ukrainai cīnīties ar korupciju. Jo, manuprāt, korupcija un tā uzņēmē darbības svešanas kultūra, kas pašlaik valda šajā valstī, tas arī liet zināmā mērā Eiropai, Ukrainai iestāties Eiropas Savienībā. Par to, kā paplašināt Eiropas Savienību, manuprāt, ņemot vērā patreizējo bēgļu krīzi, es domāju, ka pagaidām jāpiebremzē. Jo bija tāda iespēja vairāk iesaistīt Turciju, Eiropas Saimē nesanāca, jo tā ģeopolitiska situācija, tīpaši Ziemeļāfrikai, tīpaši tuvējos austrumos, noteikti nepieciešamība stiprināt Frontex, lai aizsargātu Eiropas Savienības rietu dienvidu robežu. Mums pašiem esošiem 28 valstīm vēl jāatbild uz jautājumu, ko mēs darīsim ar migrantiem. Un tas ir viens no visakpīgākajiem jautājumiem arī priekš mūsu sabiedrības. Tā kā šeit jautājumu, diemžēl, vairāk nekā atbilžu, bet tas, kas noteikti ir jāaizdara, ir jānostiprina patreizē Eiropas Savienība. Patreizēs Eiropas Savienības sastāvs, jo neaizmirsīsim par Brexitu. Tagad ir situācija, kad valsts, kura nobalso par to, lai izstātus no Eiropas Savienības, arī piedalās Eiroparlamenta vēlēšanās. Tā kā mēs esam lielu izaicinājumu un lielu pārmaiņu priekšā, un vispirms nostiprināsim pati sev. Nevienlīdzība, valstu izlīdzināšana, ekonomiskai ziņā. Es nepiekritīšu Danokas kundzei, ka mums ir jāpadara minimālas algas visā Eiropā vienādas. Daudz svarīgāks jautājums ir minimālo pensiju, minimālo algu, minimālo pensiju un visu pabalstu pielīdzināšana iztikas minimumam. Tā kā mums ir jāceļ GMI pašiem sev iekšienē un jāsaprot, kāds mums Latvijā reāls iztikas minimums vispirms. Labi. Tagad pārējām, es vienkārši mēģināšu netraucēt šai kamerai, tāpēc es tā bišku manevrēju pa šo skatuvi pie Beātas. Jūs aizpildījāt partiju Šķirotavu, un jūsu atbildēs man ieintriģēja tas, ka viņas bija ļoti līdzīgas ar vairākumu tādu kandidātu atbildēm, kas kandidēja no partijām progresīvajai attīstībai par lielā mērā arī vienotība, bet diezgan nelīdzīgas citām partijām, tā skaitā arī KPVLV. Zagiet, vai jūs pareizi izvēlēsies partiju? Man ir ļoti labs paskaidrojums šim jautājumam, un tas ir tāds, ka es izvēlējos iesaistīties organizācijā, kas ir jauna un kurā man kā jaunam cilvēkam būs dota iespēja, jo kurā vēl sarakstā pirmajā trīnijā kā Eiroparlamentā ir cilvēks, kam ir meitene, sieviete, kam ir 23 gadi, nevienā. Paskaņā. Jā, bet vai jums ir saraksta trīniekā cilvēks, kas ir tik jauns? Lieta ir tāda, ka šī partija dod iespēju augt un dod iespēju mācīties un dod iespēju sasniegt lietas. Un tā ir jauna, mainīga organizācija, es piekrītu, viss kaut kas Nāciet, interesants notiek. Nāciet, mainīsim lietas. Atteikšos, diemžēl, bet es nemaz nenožāloju to, ka es esmu šajā partijā, un mans atbildes ir kāds ir, tāpēc, ka mēs esam demokrātiska organizācija, mums viedokļi par tēmām, piemēram,
nezinu, tās pašas homoseksuālās laulības vai kopdzīves likums. Man nesakrīt šis viedoklis ar daudziem citiem maniem partijas biedriem, bet es arī nedomāju, ka tas ir tas, kas mūs tur kopā, ka tas ir tas galvenais. Un galvenais, kas mums ir tā deksme mainīt, un tur mēs visi esam uz vienas lapas un šobrīd strādājam, tā kā, jā, viss ir kārtībā. Ok, paldies jūs par atbildi. Sandra Kalniete, Sandra, jūs arī atbildējat uz visiem partijas šķirotavas jautājumiem, un principā uz visiem jautājumiem jums izdevās atbildēt ar jā vai nē, izņemot vienu jautājumu. Un tas viens jautājums bija tāds jautājums, ko Beāte jau tā kā aizsāka par viņu runāt. Proti, vai būtu citās valstīs jāatzīst, automātiski jāatzīst tās viendzimumu laulības un partnerības, kas ir noslēgtas nu, kādā citā Eiropas Savienības valstī. Uz to jūs atbildējāt, ka nu, ne jā, ne nē, es nevaru izvēlēties. Vai jūs varētu turbūt divās minūtēs pateikt savu nostāju šajos jautājumus. Vai es drīkstu vispirms Beātei atbildēt? Man liekas, ļoti svarīgi būtu, lai jūsu partija būtu arī pēc 2 gadiem vai 3 gadiem. Un tad nākiet uz jauno vienotību, jo tur jau viss večiņas un vecīši jau būs priekšpensija noskaņojumā. Sandra kā par viendzimu un partneru attiecībā. Nu, manuprāt, tas ir ļoti... Ļoti sarežģīts jautājums, nevis tāpēc, ka man nav savas nostājas, man tā ir. Problēma ir, ka mūsu partijā, tāpat kā, manuprāt, visās Latvijas partijās, šī nostāja ir ļoti individuāla. Tā nav vienāda. Un tāpēc arī es izvēlējos tādu neitrālu pozīciju. Otrs aspekts. Protams, ka Eiropas parlaments var pieņemt šādu rezolūciju, un man balsts tai rezolūcijai piederēs. Taču šai rezolūcijai nebūs nekāda likumdevēja spēka, jo tā būs rekomendējoša. Jo tie ir jautājumi, ko katra valsts risina pati. Tie ir nacionālās kompetences jautājumi. Un, diemžēl, ar kaut kādiem šādiem vēlējumiem tos grozīt nevar. Es personīgi uzskatu, ka partneru attiecībām ir jābūt pietiekami skaidri definētām, gan tiesiskā, gan mantiskā stāvokļa problēma dēļ, un tā ir mana pozīcija kopš izseniem laikiem, un arī vēlētāji to zina, un pat, ja ir atsevišķi augsti baznīcas prelāti, kas aicina balsot pret mani, es tāpēc savu nostāju nemainīšu. Labi, paldies par skaidrojumu. Tagad vārds Ingai Bitei. Jūsu atbildēs partijas šķirotavā, jūs sakat, ka jūs neatbalstat to daudzgadu budžetu, kas šobrīd tiek piedāvāts no Eiropas komisijas puses auditorijai, kur varbūt mazāk zina par šiem jautājumiem. Šobrīd tiek plānots Eiropas Savienības budžets no 21. Gada līdz pat 27. Gadam. Bet iedomājamies tādu situāciju. Pienācis nākamā gada beigas, jūs esat Eiropas parlamenta deputāte, un Eiropas komisija pasaka, un arī dalība valstu vadītāji pasaka, vai nu atbalsta to budžetu, kas šobrīd nu, tā kā, tiek piedāvāts Eiropas parlamentam, vai arī 21. Gadā visa Eiropas Savienība un Latvija ieiet vispār bez jebkāda budžeta. Ko jūs darītu tādā gadījumā? Mēs tikko bijām Latvijā tādā situācijā, un jāsaka tā, ka nu, joprojām visi dzīvojam un joprojām visi esam. Tā problēma bija, manuprāt, Latvijā ļoti liela ar to, ka jauniem deputātiem ieejot Saimā ar saviem solījumiem viss beidzās ar tekstiem. Tas ir tehniskais budžets, mēs neko darīt nevaram, mēs te neko mainīt nevaram, iepriekšējie sev ir sagatavojuši, ko tad nu tagad mēs? Mēs jau tagad tālāk skatīsimies un nākamgad savus solījumus pildīsim. Tā mēs nerīkosimies. Ja Eiropas Savienībā ir jāiedēj Latvijas balsīm bez budžeta, tad tā ir brīnišķīga iespēja un zelta kārts Latvijai tās savas intereses tomēr aizstāvēt. Nu, jāsaka, gan realitātē visticamāk, ka nebūs tās 8 balsis tik ietekmīgas, bet ja tas tā būs, tikai par to priecāsimies un aizstāvēsim Latvijas intereses ar dubultu jaudu. Labi, paldies. Baiba Rubesa. Tā, arī vēl viens jautājums, tā kā nedaudz par budžetu. Vienā no savām atbildēm partijas šķirotavā jums vajadzēja izšķirties, kas ir svarīgāks. Protams, kāpēc lietas svarīgas, bet kas tomēr ir svarīgāk? Vai Eiropas Savienībai tiekties uz izcilību un vairāk atbalstīt tādus projektus un
programmas, kas tā kā Eiropas Savienība paceļ uz citu pasaules reģionu fona, vai izlīdzināt dalību valstu atšķirības. Un jūs izvēlējāties to variantu, ka jāizlīdzina dalību valstu atšķirības. Pieņemsim, ka jūs tiekat ievēlēti Eiropas parlamentā. Kā jūs Nīderlandes un Zviedrijas kolēģus pārliecinat par to, ka viņiem ir no viņu nodokļu maksātāju naudas ir vairāk jāatbalsta trūcīgi Eiropas Savienības reģioni? Paldies par šo ļoti labo jautājumu. Es tikai došu ievadu. Izpildot šo partiju šķirotavu, man liekas, pirms kādām divām, trim nedēļām, kaut ko tam līdzīgi gatavojoties šodienai, es tāpat tā kā Žanaks Kundis vispirms izpildīju pat redzēt, vai es sakrītu ar sevi. Laimīgā kārtā izņemot divos jautājumos. Es sakrītu ar sevi, tātad es varu vēl vienu par sevi balsot. Otrā kārtā es tikai īsi pieminējuši jautājumu par partnerattiecībām. Mēs esam attīstībai par atbalstu partnerattiecību risināšanu likumīgā formā, tā kā tas ir daudzās citās Eiropas valstīs. Turklāt, ja es nemaldos, visai nesen Eiropas Savienības tiesa lēma par šo uzstādīto jautājumu, jo bija viens, ja es nemaldos, tagad Rumānis, kas aprecēja Gruzīnu Beļģijā, viņi pārvācās uz Bulgāriju, un Bulgārija nevēlējās atzīt šīs partnerattiecības, un Eiropas Savienības tiesa izšķīra, ka jāatzīst šīs tiesības. Tas tā citu starpā. Jums priest nepatīkama saruna ar Nīderlandes, Šveices, Zviedrijas deputāti. Bet ziniet, mums ir visā Eiropā joprojām ir salīdzinoši augsta nevienlīdzība arī valstu starpā. Un es domāju, ka tas ir tikai šo valstu interesēs, lai šī nevienlīdzība samazinātos. Tas, protams, ir risinājums ar dažādu raksturu finanšu instrumentiem un programmām, un turpināt daļā ar to, kas jau tagad ir. Bet man nav nekāda šauba, ka var atrast risinājumu, ja būtu jāizšķirās. Bet šī partija šķirotava jautājumos ir kādi trīs, kas nav jā un nē atbildami. Viņi ir noteikti jain, kā vācieši teikt. Kas nu gan, jo patiesībā, kas ir vajadzīgs, ir vairāk naudas inovācijām un zinātnei, taipat laikā izlīdzinot šīs reģionālās atšķirības. Un fakts patiesībā ir tāds, ja ieguldītu vairāk naudas inovācijās un zinātnei, un tās varētu vieglāk iegūt tieši mūsu valstīs, kas patreiz nav kur mums patreiz nav tāda situācija, arī šī nevienlīdzība pazust ievērojami ātrāk. Mm-hmm, paldies, Baiba. Un pēdējais jautājums šajā raundā. Linda Ozola no Jaunās konservatīvās partijas, un jūs arī aizpildījāt partijas šķirotavu, un arī bija tikai viens jautājums, kur jūs nevarējāt izšķirties, kā uz viņus paskatīties. Proti, tas bija jautājums par to, vai nosodīt kādu Eiropas Savienības dalību valsti, kura savā valstī pārkāp cilvēktiesības. Sakiet, kā jums šķiet divās minūtēs, vai ir kādi tādi cilvēktiesību vai tiesiskuma pārkāpumi, par kuru tomēr vajadzētu dalību valstī saņemt sodu un varbūt arī tikt izslēgtai no Eiropas Savienības? Ja jā, kādi? Tagad sākās šī... Tad, kad sākās šie jautājumi, tieši, protams, man bija laiks padomāt, diezin, kurš jautājums varētu attiekties uz mani, un es domāju, kurš no tiem visiem jautājumiem izlekt uz vispārējā fona, un tad es tieši, protams, atcerējos, ka bija viens jautājums, uz kuru bija šī trešā opcija. Un kāpēc vispār šāda atbilde partiju šķirotavas jautājumos? Jo jautājumā nebija nekas precizēts. Protams, tur kāda no dalību valstīm vērstos un ir kaut kādi pārkāpumi. Un tad, analizējot arī šī brīža situāciju, kurā šobrīd darbojamies mēs, Jaunā konservatīvā partija, mēs arī redzam, kāda ir pretdarbība, tad, kad mēs uztraucamies arī par informatīvās un mediju telpas drošību Latvijā. Mēs gaidām paskaidrojumus par to, kā notiek, piemēram, Latvijas televīzijas valdes ievēlēšana. Mēs redzam, ka, piemēram, NEPULP, Nacionāla elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, vēršas pret kādu televīzijas kanālu, kurš viņus kritizē, balstoties uz valsts kontrolas ziņojumu un patiesībā atspogļo tikai VK ziņojuma saturu. Un tad, kad mēs lūdzam skaidrojumu, vēršas pret mums, NEPULP paziņo, ka viņi informē arī Eiropas Savienības amatpersonas par šo situāciju, ka no viņiem lūdz skaidrojumu. Un te man liekas, ja kāds nav Latvijā un neredz šo te fonu, ko mēs visi ikdienā ziņās redzam, viņam varētu rasties jautājumu, varbūt kāds vēršās pret
kaut kāda tiesība ierobežošana Latvijā. Tāpēc tik viennozīmīgi tā vienkārši atbildēt uz to jautājumu nevar. Tas bija tas notikuma fons, kurā esam mēs. Bet ja ir nopietni tiesiskuma pārkāpumi, kuri ir izklāstīti, kuri ir kaut kādi pamatojumi, kur tiešām, kā ir mums izskanējis, ka kādā valstī arī tiesu darbs tiek ietekmēts no politiķu puses, tad viennozīmīgi tas ir nosodāms un par to aizrādījumi ir izsakāmi. Labi, paldies jums un paldies visām kandidātiem, ka atbildēju šiem sarežģītajiem jautājumiem, kas tiešām bija tieši tā arī veidot, lai nu, viņi nebūtu viegli atbildāmi. Tagad, godētā auditorija, jums, vismaz tiem no jums, kas sēž uz krēsliem, jūs redzat, ka tur ir noliktas trīs lapiņas – sarkana lapiņa, dzeltena lapiņa un zaļa lapiņa. Tiem no jums, kuriem nav lapiņas vai kas stāv kājās, es domāju, ka mēs to varēsim risināt labi. Paskatīsimies, vai mēs to varēsim atrisināt. Roku pacelšanu, domāju, tomēr, ka varēsim to atrisināt. Jautājums būs jums par to, vai jūs piedalīsieties Eiropas parlamenta vēlēšanās. Zaļā lapiņa, jā, piedalīšos, dzeltenā lapiņa vēl nezinu, sarkanā lapiņa noteikti vai arī visticamāk nē. Varbūt sāksim tā, ka šobrīd tā kā paceļ tikai tie, kuri noteikti piedalīsies Eiropas parlamenta vēlēšanās. Labi. Paldies jums. Lūdzu, tie, kuri nezina dzeltenās lapiņas viena lapiņa vai ir vēl kādas dzeltenās? Ok, labi. Un tad vai ir kādi, kas tā kā noteikti nepiedalīsies vai visticamāk nepiedalīsies? Ok, labi. Viens, divi vai vēl kāds ir? Ok, ļoti... tā, es redzu tur dzeltenā lapiņa vēl teikt. Man šobrīd visvairāk interesē tie cilvēki, kuri tā kā vēl šaubās. Tā kā, vai kāds no jums varētu, vai arī noteikti nepiedalīsies vēlēšanās? Nu, ja tas ir nepilsonis, tad tur mēs zinām, ka mūsu likums to liedz. Vai jūs varētu izstāstīt tā sava šaubas? Vai kāds no jums ir gatavs? Ja nē, tad lūdzu tie no jums, kas pacēlā tās zaļās lapiņas, vēl viens nākamais balsojums. Kuri no jums ir piedalījušies pirms 5 gadiem Eiropas parlamenta vēlēšanās? Zaļās lapiņas piedalījos, dzeltenās neatceros, sarkanās nepiedalījos. Ok, tā, vai kāds no jums, kas nav, kuriem bija tiesības pirms 5 gadiem piedalīties vēlēšanās, varētu mums izstāstīt tos iemeslus, kāpēc jūs pirms 5 gadiem nepiedalījāties? Vai kādam ir nu, tiksim, kaut kas, ko viņš vēlētos pateikt, kāpēc ir vērts vai nav vērts piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās? Gada neļāva, vai ir vēl kaut kādi versijas, kāpēc? Tie cilvēki no jums, kas nepiedalījās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Var sakot, šeit ir savākušies tikai tādi cilvēki, kas piedalās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Aplaudējam visiem. Labi. Sakiet, labi, nākamais jautājums. Cik no jums zina, par ko balsos nākamajās Eiropas parlamenta vēlēšanās? Zaļš zina, dzeltens nezina, sarkanais neies uz vēlēšanām. Ok. Ja drīkstātu mikrofonus padot uz to daļu, kas nezina, es vēlētos no jums dabūt dažas atsauksmes par to, kas jums palīdzētu izvēlēties. Tajā mikrofonā, tajā zilajā kastē var brīvi runāt iekšā. Līdz galam vēl mājasdarbs jāizdara un jāizvērtē 2 no pēdējiem kandidātiem, kas ir palikuši sarakstā, par kuriem balsot. Vienkārši ir jāiziet cauri sarakstam, jāiepazīst visi cilvēki un jāizvērtē, kurā partijā no šīm divām ir šo labo cilvēku, manuprāt, vairāk. Ok, es sakiet, kā jūs izvēlējāties tās divas partijas? Personīgo pārliecību sakritība. Ok, labi. Vēl kāds, kurš vēl nav izlēmis. Pasakiet par to, kas jums palīdzētu izlemt. Jā, reku, tur rokst. Avīzes man palīdzēja ievēlēt. Tur daudz informācijas un īsta informācija, tāpēc kā interneti ir feiki. Ok, jums vajadzētu īstu informāciju. No kurienes jūs gribētu saņemt to īsto informāciju?
No vispopulārākajiem avīzēm. Ok, labi. Kādu avīzi jūs lasat? Diena un Vesti. Ok, paldies jums liels. Vai ir vēl kāds tā kā, viedoklis no cilvēkiem, kuriem ir vai nu grūti izlemt, vai kas pat nu, nav pārliecināti, vai viņi ies uz Eiropas parlamenta vēlēšanām? Mums šeit ir absolūti politiska aktīva auditorija, kas ir fantastiski. Tā kā šo auditoriju jums nav jāpārliecina par to, ka ir jādodās uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet vienlaikus internetā mums seko līdz daudz raibāka publika, nekā mums ir šeit šobrīd, kas ir nu, tā kā apzinīgākie, aktīvākie un jau izlēmušie tā kā Latvijas sabiedrības pārstāvi. Tagad, kā jūs viņus pārliecinātu par to, ka dalība Eiropas parlamentā ir svarīga? Un šeit nav tas jautājums par to, kāpēc jābalso par jums noteikti. Šajā jautājumā lūdzu neaģitējiet. Un mēs drīkst atbildēt roku pacelšanas secībā. Jūs esat pirmā, un tad mēs skatāmies tālāk. Jā, vien divi, trīs, jā. Okay. Labi, skatāmies. Es aizvakar vervēju, protams, ar mums Baumaņa skvērā, nu, uzrunājot cilvēks, vai piedalīsies Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un visinteresantākā saruna bija ar vienu ļoti skaisti izteikt labu apģērbtu dāmu, kas vispirms mēģināja no manis atšūties. Un viņa teica, es nekad nebalsošu, jo jurista būdama, es skatos uz to, kā ir valstī, un es saprotu, ka nav vērts vispārīgi balsot. Es viņai teicu, vai jūs saprotiet, ka katrs cilvēks, kas nebalso, patiesībā balso. Un tas nozīmē, ka tas ļoti plašā iespēja, ko tev demokrātija dod, ka daudzi var nodot savas balsas par to, par ko viņi vēlas redzēt Eiropas parlamentā, tas faktiski ir ļoti svarīgi. Un man ir ļoti sāpīgi, ka sabiedrība vispārība patreiz neredz šo vēlēšanu svarīgumu pakāpi, par ko būtu jādomā, teiksim, es domāju, nākošajos gados, jo ārkārtīgi daudz, mums ir ļoti svarīga Eiropas Savienība, mūsu valstī un mūsu cilvēkiem. Ok, šajā flangā bija nākamā roka, jā. Tas, ko es noteikti saku cilvēkiem, ka vieglāk ir nogalināt ar vienaldzību. Un mums katram ir dzīvē dots noteikts laika periods, par ko mēs atbildam. Mēs atbildam ne tikai par to, kāda mums ir ģimene, kāds mums ir darbs, varbūt kāda ir mūsu māja sakopta, bet mēs atbildam arī par to laiku, ko mēs dzīvojam savā valstī. Un atbildība jau prasīs no mums katra, ko tu izdarīji tajā laikā, kas tev bija dots, tajā laikā, ko tu dzīvoji, un tajā laikā, ko tu dzīvoji Latvijā. Un tāpēc būt atbildīgam par savu laiku un atbildēt arī pēc tam, ka tās laiks būs beidzies, tā ir tā interese un vajadzība iet un piedalīties, iet un balsot. Jo tieši tā, ja tu neko nedarīsi, tad tu nozīmē, tu akceptē lietu esošo kārtību, ja tas tevi apmierina, nu tad sēdi mājās un turpini būt laimīgs tajā vidē, kurā tu esi. Un paldies, man šiek, Regīna bija nākamā. Šīs atbildes, jā. Es domāju, noder ne tikai nu, tā kā, plašākai publikai, bet arī mums visiem, kuri ir izlēmuši par to, ka noteikti dosies un balsos Eiropas parlamenta vēlēšanās, jo katram no mums nāka saskarties ar cilvēkiem, kuriem, kad jautā, nu vai tad ies uz vēlēšanām, bieži saka, kāda jēga. Tāpēc, jo vairāk mēs varam atrast spēcīgus argumentus, kāpēc Eiropas parlamenta vēlēšanās ir jāpiedalās, jo labāk. Tā kā, Regīna, vārds jums. Zinīvat, tas būs tās no manas pagātnes no 90. Gadiem, jo es jau kopš 90. Gadu visus esmu iesaistījusies sieviešu kustībā. Un mums bija viens brauciens ar Martu, ar sieviešu resursu centru uz Zviedriju. Tad, kad es vēl vispār nesapņoju un nedomāju par politiku, mums parādīja, kā tur notiek vēlēšanas. Un tieši mēs runājam par sievietām politikā. Un bija viena kandidāte, kura bija brauciens pie saviem vēlētājiem. Lija ļoti stipras lietus. Mēs atbraucam uz mazu pilsētiņu, uz centrālu laukumu, un tā kandidāte sieviete stāvē zem lietussarga ar mikrofonu, un viņai bija tikai divi klausītāji, bet viņa divas stundas runāja ar šiem diviem cilvēkiem. Un kopš tā laika šis tāls kļuvis par manu, nu tas ir piemērs politikā, tāpēc es eju un runāju ar cilvēkiem vienmēr reālajā dzīvē. Protams, es uzrunāju arī gan sociālajos tiklos, gan visos iespējamos sakaru veidos, bet mums ir jābūt, mums visām sievietēm ir jābūt tam sievietam ar lietussargu, kuri nebaidās būt vienam cilvēkam un uzrunāt cilvēkus tanī laukumā. Bet es ļoti ceru, ka mums Latvijā būs vairāk nekā divi cilvēki uz laukumu, ka mēs tomēr
esam ļoti aktīva valsts, mums ir kolosāli cilvēki, kurus vienkārši jāuzrunā. Mēs tikko bijām Latgalē, viņi gatavi iet, un viņi ir ļoti priecīgi, kad viņus uzrunā. Tā kā cerēsim uz to, ka aktivitāte būs liela šoreiz. Okay, liels paldies, Linda, man šķiet, ka bija nākamā, un tad mēs... Jā. Man liekas, ir ļoti svarīgi arī, ka viss, kur mēs piedalāmies, veido mums piedarības tādu apziņu. Ja mēs piedalāmies politiskajās partijās, mēs jūtamies līdzatbildīgi par politisko procesu, un viņš kļūst kvalitatīvāks tikai tāpēc vien, ka vairāk no mums iesaistās. Iesaistās parasti aktīvi cilvēki, kuriem ir viedoklis un kuri ir uzvērsti uz labu mērķu sasniegšanu. Tāpat, jo vairāk mēs piedalīsimies Eiropas vai arī nacionālās vai pašvaldību vēlēšanās, arī tad rezultāts patiesībā būs kvalitatīvāks, jo ar savu līdzdalību mēs uzraudzīsim, mums būs lielāka interese arī uzraudzīt, kas notiek tajā starp vēlēšanu periodā un uz nākamajām vēlēšanām prasīt šo te atbildību par to, ko tad mēs esam tos 4 vai 5 gadus redzējuši. Un tad arī redzēt, kas tieši pārstāv mūsu valsti un cik aktīvus cilvēkus mēs tur ievēlam. Jo, piemēram, tikai salīdzinājumam Luksemburga, kas ir maza gan teritoriāli mazāk valsts par mums, gan iedzīvotāju skaita ziņā gandrīz 4 reizes mazāka, bet viņai ir bijuši 3 Eiropas komisijas prezidenti, salīdzinoši mazai valstī, un no cilvēka aktivitātes ir atkarīgs tas, cik ļoti redzama viņi ir uz kopējā Eiropas Savienības fona, un arī mums tas ir iespējams. Paldies! Nākamā bija Sandra, un tad ir Gunta. Man būs tāda ļoti tehniska atbilde. Tāpēc, ka pēc definīcijas un pēc arī pieredzes un statistikas datiem vienmēr ir tā, ka uz vēlēšanām aiziet tā kā tie, kas pārstāv abus galējos flangus. Un tāpēc es vienmēr runājot ar vēlētājiem saku, ka tie, kas ir par stabilitāti, par nosvērtu politiku un par sakarīgiem lēmumiem, lūdzu ejiet uz vēlēšanām, nebrauciet 25. maijā uz savu ģimenes dārziņu, jo svēta lieta to sakopt. Un, protams, ļoti liels šķērslis šajā gadījumā Eiropas parlamenta vēlēšanās ir šī fiksētā vēlēšana iecirkņa situācija. Un es ļoti ceru, ka nākamā jau esošā jaunā vēlēšana komisijas priekšsēdētāji beidzot šo situāciju mainīs, jo mēs tomēr dzīvojam digitālā laikmetā 21. Gadsimtā. Un vēl man liekas ļoti svarīgi cilvēkiem ir saprast, ka jāaizmirst tā leģenda, kas atkal un atkal tiek popularizēta, kāda kundze te minēja fake news, ja? 8 deputāti jau neko nevar izdarīt. Patiesībā jau mēs nemaz neesam 8, jo ir vairāk deputāti, kas ļoti maz ko dara Latvijas interešu aizsardzībai un aizstāvēšanai. Viņi vairāk skatās pāri robežai uz dažādām citām instrukcijām. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai visi cilvēki, kas tiešām, kam rūp Latvijas nākotne, nākt uz vēlēšanām. Paldies, man Guntam. Jā, jūs ziniet, tur, kad es runāju ar saviem cilvēkiem un saku, nāc taču balsot, tad pirmais, ko viņi man saka, kāpēc. Un arguments ir ļoti vienkārši, viņi saka, nekā taču tā Eiropa šeit izmainīt nevar. Te ir slikti, te būs slikti, un te mūžīgi mūžos būs slikti. Un te nākamais standarta atbildi, ko es mēģinu stāstīt, ka ziniet, mīļie, Eiropa jau ir šeit ar 80% mūsu likumdošanā. Un tie 80% pavisam noteikti nav tie sliktākie. Un tad, ja mēs gribam runāt ar ļoti konkrētiem cilvēkiem, tad ar šiem cilvēkiem ir jārunā par ļoti konkrētām lietām. Tad, kad es runāju ar savu veco omīti un saku, ej, balsot par Eiropas parlamentu, saku, kāji tur tie? Un tad es saku, klausies, tevi rērti iekāpt tajā zemajā autobusā, kas braukā pa mūsu ielām. Saku, jā, tas ir ļoti ērti. Saku, bet zini, ka mēs nekad tādu nebūtu nopirkuši, ja viena Eiropas Savienība nebūtu teikusi, ka ir vajadzīgi pieejami autobusi pilsētu ielās. Un tad, kad es runāju ar savu jauno paudzi un saku, balso par Eiropas parlamentu, viņi saka, kāji nē, es labāk uz Jūrmalais braukšu 25. maijā. Es viņam saku, tas ir forši, ka tu vari sazvanīties ar saviem draugiem, kuri šobrīd strādā Zviedrijā un Anglijā. Tāpat vienkārši par velti. Es saku, o jā, tas ir ļoti forši. Es saku, un tu zini, ka patiesībā tā ir Eiropas Savienība,
kas ir devuši šo to iespēju sazvanīties par velti. Un tāpēc man šķiet nav viena argumenta. Argumenti katram cilvēkam ir citi un ir ļoti svarīgi, lai mēs katram cilvēkam varētu atrast to vienu pareizo un vislabāko argumentu. Paldies, Gunta. Beāta un Baiba man šķiet, ka abas vēlējās. Vai... Jā, runā. Beāta un tad Inga. Okay, labi. Jāsaka ar to, ka ir diezgan bēdīga statistika pēc iepriekšējām Eiropas parlamenta vēlēšanām, ka no jauniešiem balsoja tikai 17%. Un es nesaprotu, kāpēc mums katram nav tā apziņa, ka mēs esam tā politika. Mēs ar savu balsi, tāpat kā mēs ar savu eiro maksājumu par to, kas būs mūsu veikala, ar savu balsi mēs izvēlamies cilvēkus, kas mūs pārstāvēs. Tāpēc, ka arī šajā sasaukumā ir tā sagadījies, ka Latvija pārstāv cilvēks, kas ir aktīvi darbojies pret Latvijas interesēm, un ir arī cilvēks, kas ir Eiropas parlamenta nosaucis par tukšu pļāpātuvi. Un, manuprāt, tas ir bezatbildīgi, un tā ir bezatbildība arī no vēlētāju puses, un ir jāprot analizēt un saprast, bet tas, kāpēc tas rodas, ir tas galvenais iemesls ir izpratnes trūkums kopumā sabiedrībā par to, ka īpaši Eiropas parlaments, jo arī nacionālajās vēlēšanās ir ļoti, ļoti zems tas iznākums, bet Eiropas parlaments, viņš nav skaidrs, viņš ir tāls, birokrātiska organizācija, neviens nesaprot, kas tur notiek, ko tur dara, un šis ir kaut kas, kas ir viennozīmīgi jākārto, un pie kā ir jāstrādā sistemātiski nākamos 5 gadus nākamajam sasaukumam, ir jāveicina caurspīdīgums katram individuālajam deputātam. Paņemiet vienu no palīgiem kaut kādu fantastisku PR speciālistu, lai skaidro, lai regulāri gan mēdītajā piedalās, mēdījos regulāri jāparādās izdarītiem darbiem, kurās komisijās jāskaidro katrs lēmums. Tas viss ir jāizdara saprotams un skaidrs. Jo mazāk būs neizpratnes, jo vairāk cilvēkiem būs vēlme piedalīties, jo viņi sapratīs, par ko ir runa, ko tas viņiem ir devis un izdarījis. Un īpaši man šķiet manai paaudzei, mums liekas pašsaprotam, ka mēs varam ceļot, mums ir telefona sakari un visas šīs citas brīnišķīgās lietas, un mums ir miers un nav kara, bet tās nav pašsaprotams lietas. Tas ir kaut kas, ko Eiropas Savienība ir izcīnījusi un pie kā viņa ir nonākusi. Un mūsu rokās ir šobrīd to saglabāt, īpaši mūsu paudzes rokās, jo mūsu jau tā ir maz. Eiropā ir novecojuša sabiedrība, un mums ir jācīnās par to, lai mēs viņu saglabātu un strādātu kopā. Paldies, Beāte, par šādu motivējošu runu. Inga un Tatjana, un tad izskatās, ka mēs esam nedaudz iekonomējuši laiku, vēl arī jautājumiem no auditorijas. Tā kā Inga un... Jā, es gribu teikt, ka ir viena situācija, kurā tiešām jūs varat neiet balsot Eiropas parlamenta vēlēšanās, un tā ir situācija, kad jūs esat pilnībā apmierināti ar visu to, kas notiek gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā. Jums liekas, ka ir brīnišķīgi viss tā kā ir, tad jūs varat neiesaistīties, palikt mājās. Bet jums šķiet, ka kaut kas tomēr būtu uzlabojams, kaut kas būtu darāms savādāk, kaut kur vēl kaut kas trūkst, tad tā ir jūsu atbildība iet un iesaistīties un atdot savu balsi par kādu no sarakstiem, kurš aizstāvēs Latvijas Republikas intereses. Jo tas, ko vēl viena lieta, ko es gribētu teikt, ja jūs gribat domājat neiet varbūt uz vēlēšanām, iedomājieties situāciju, iedomājieties sarakstu, kur jūs noteikti negribētu redzēt Eiropas parlamentā. Un tad iedomājieties, ka visi viņu atbalstītāji pieceļās 25. maijā no saviem divāniem un aiziet nobalsot. Tikai tāpēc, lai neiekļūtu tas, ko jūs noteikti negribat redzēt. Nu, aiziet arī jūs un nobalsot par to, kur jūs gribat redzēt. Par tiem svētajiem mazdārziņiem runājot, es piekrītu, ka Latvijā un arī Latvijas reģiona apvienības vēlētājiem mazdārziņš un lielais dārzs pilnīgi noteikti ir svēts. Un tāpēc ejiet, balsojiet iepriekšējās dienās. Ir iespēja iet nobalsot ceturtdienā, ir iespēja iet nobalsot piektdienā, turklāt jebkurā vēlēšana iecirknī, arī trešdienā, sestdienā tikai savā, bet iepriekšējās balsošanās labojiet mani, bet iepriekšējā balsošanas dienā jebkurā iecirknī. Jā, es arī... Labi, es domāju, ka vienkārši paskatīsimies CVK mājaslapā, noteikti viss ir uzrakstīts. Tā kā, ja 25. ir dārs, tad ejiet balsot iepriekšējās dienās. Paldies. Jā, paldies, un Tatjana Ždanakai vārds. Jā, es domāju, ka... Katram nodokļu maksātājam vienkārši ir pienākums balsot. Un mums ir jāmaina likumdošana, lai tāds būtu arī pienākums. Un daudzas valstis, Latvija Amerika vispār visās valstīs ir obligātais balsojums. Es biju novērotāja Peru prezidenta vēlēšanas ļoti
liela apmeklētība, 30 eiro sots, ja nepiedalas vēlēšanas. Tajā valstī tā ir diezgan liela summa un nozīmīga summa. Beļģijā. Es minēju Beļģiju kā vienu no labāk attīstītākajām un bagātākajām valstīm Eiropas Savienība. Beļģijā ir obligāts balsojums un sots ir daudz lielāks. Jo tiešām, ja tu esi nodokļu maksātājs, tev ir pienākums noteikt tos cilvēkus, kas pārvalda šie nodokļi, tas ir budžets. Un par deputātiem, kā tādiem, man ļoti izbrīn, kolēģi saka, pārstāvēt Latvijas intereses. Redziet, intereses ir ļoti dažāds dažādu vēlētāju grupām. Un deputāts pirmām kārtam pārstāv savu vēlētāju intereses Eiropas parlamentā. Tāpēc mēs arī dalāmies tur pa politiskajām grupām un pārliecības ir ļoti dažādas. Un ja teiksim, labēji noskaņotajām grupām ir iebildumi pret to, lai noteikti tomēr ienākumu, Regīna Lūdzu, nejauciet algu ar ienākumu, lai noteiktu minimālu ienākumu, lai noteiktu minimālu ienākumu, tad būs arī, kur ir Latvijas intereses, vai noteikt to minimālu ienākumu, vai nenoteikt. Un tā tālāk un tā joprojām. Un tā tālāk un tā joprojām. Ok, paldies par viedokli. Diemžēl mēs nevaram izvērstāt lielu polemiku starp kandidātēm dēļ subtitriem. Ja mēs runājam viens otram virsū, tad mēs vienkārši subtitri neveidojās. Labi, auditorija, no jums ir atkarīgs vai izmantot šo iespēju vai nē. Mēs ļoti negribējām pieļaut, lai ir kaut kādi partiju atbalstītā jautājumi savam kandidātam. Un tāpēc uzdevums ir šāds. Ja jūs varat noformulēt tādu jautājumu, uz kuru visas vai jebkura kandidāta var atbildēt vai nu ar jā vai nē, vai ne vairākā vienā teikumā, tad to jautājumu drīkst uzdot ar manu priekšcenzūru, ja viņš ir pieklājīgs, bet ja jūs spējat noformulēt tādu jautājumu, kas tā kā attiecās uz visām kandidātēm un kas neprasa izvērstu atbildi, paceliet lūdzu roku. Tā, savāksim varbūt, sāksim, tur bija pirmā roka un tad skatīsimies tālāk. Tagad cenzūra nozīmē, ka es drīkstu vai es nedrīkstu? Cenzūra nozīmē, ka tu drīksti uzdot, bet nav teikts, ka kandidātēm būs iespējas viņu atbildēt. Es gribētu, lai jūs iedomājaties, ka jūs ievēl Eiropas parlamentā un pēc 5 gadiem jūs atbraucat šeit atpakaļ Ziļģu ciemu. Jūs satiekat kaut vēlētāju, kurš par jums nobalsoja. Un es gribētu, lai jūs vienā teikumā pasakat, ko jūs izdarījāt svarīgāko 5 gados, esot Eiropas parlamentā, un kāpēc tas ir būtiski tieši šim te vēlētājiem? Tā, tagad cenzūra iedarbojās. Svarīgākais, ko jūs 5 gados esat izdarījusi Eiropas parlamentā, viens darbs. Jā. Var par sapņiem, jebkurā secībā, ne gluži jebkurā, bet kura pirmā, tā kā Regīna droši. Vienā es labprāt satiktu jūs, jebkuru no jums šeit un lepotos ar to, ka mēs pēc 5 gadiem panāksim, ka Eiropa būtu pieņemts sociālais pakts, kas izlīdzinātu Latvijas ekonomisko stāvokli un cilvēku labklājību Eiropas līmenī, lai mēs nefigurētu visādos Eiropas topos, bet diemžēl no gala. Ja? Tātad panākt sociālu paktu noslēgšanu. Tā, Sandra. Un tad, jā, es tagad par sapni, kas nepiepildīsies ievaddaļu. Es atbildēju šiem cilvēkam. Mēs esam noslēguši vienošanos par digitālās telpas tiesisko statusu. Un turpmāk neviens, ne Facebooks, YouTube, neviena cita liela haizivs, tavus datus nevarēs izmantot, lai skalotu tavus smadzenes. Paldies, Inguna. Jā. Es, varbūt tas nav tieši Ilģu ciem iedzīvotājiem, bet mēs esam par taisnīgumu Eiropā. Un tas, ko es vēlētos redzēt pēc 5 gadiem, ka jebkurš zemnieks, vienalga, kurā valstī viņš strādā, visiem ir vienādi taisnīgi maksājumi, ko viņi saņem no Eiropas Savienības budžeta. Paldies, Gunta. Es dzīvoju Ilģu ciemā, tā kā es negarsos braukt projām un bieži jūs satikt šeit. Bet es jums teikšu, jā, mums ir vienota formula, kā mēs varam izrēķināt iztikas minimumu. Un zināt, ka tā ir taisnīga. Vienāda Latvijā, Grieķijā, Spānijā, Zviedrijā, jebkurā valstī, kur cilvēki dzīvo.
Vienkārši, lai būtu godīgi. Paldies, paldies. Vai vēl kāds versies? Vienā teikumā man svarīgākais, kā jau es teicu, ir atbalsts ģimenēm, un es gribētu jums pēc 5 gadiem pateikt, ka visā Eiropas Savienībā mēs esam sapratuši, kā mēs varam atbalstīt ģimenes ar bērniem, ka mēs respektējam to, ka ģimenēs ar bērniem izdevumi ir lielāki nekā ģimenēs bez bērniem, ka mums ir vienots pakalpojumu grozs, ko mēs varam piedāvāt ģimenēm ar bērniem visā Eiropas Savienībā, un līdz ar to ģimene ar bērniem var dzīvot Latvijā, var dzīvot citā Eiropas Savienības valstī un zināt, ka viņai būs nodrošināts vienāds minimālais pakalpojumu līmenis. Paldies, Baiba, un tad man šķiet, ka Tatjana. Mēs būsim panākuši to, ka inovācijām un zinātnē dubultojās pieejamie līdzekļi. Un turklāt Latvijai un līdzīgām valstīm būs iespēja viņiem piekļūt patiešo, bez tā, ka ir jāatrod sadarbība ar citām universitātēm un tam līdzīgi. Paldies. Jā. Es domāju tā, lai Eiropas Savienības pilsonība būtu kaut kas vairāks, lielāks nekā katras valsts pilsonība, lai tiešām tā būtu atsevišķa vērtība un lai par Eiropas Savienības pilsoņiem uzskatītu visus, arī visus Latvijas nepilsoņus. Mm-hmm. Paldies! Beāta, pirmā. Jā. Tā kā mēs runājam vīzijās, es pēc 5 gadiem vēlētos, lai būtu apstādināts Nord Stream 2 projekts enerģētiskais un lai... Un lai Eiropa kļūtu neatkarīga no Krievijas gāzes resursiem un lai tiktu izveidots vienots atjaunojumās enerģijas tīkls Eiropas Savienībā, kas ļautu mums konkurētspējīgākām lētākām cenām iepirkt enerģiju. Paldies! Un es ceru, ka pēc 5 gadiem mēs droši varēsim teikt, ka cīņa un regulējums, lai nepieļaut naudas atmazgāšanu, tiks stingrāks padarīts arī Eiropas Savienības līmenī, lai nav tā, ka mums arī šogad, piemēram, 19. Gadā ir jātērē 30 miljonu no mūsu budžeta, lai šīs te ligas sekas kaut kādā veidā risinātu un novērstu, jo pretējā gadījumā mēs riskējam ar sankcijām pret mūsu valsti. Lieliski, vai visas ir atbildējušas? Fantastiski. Aptuveni līdzīgus jautājumus, vēl mums ir nu, tā kā vieta vienam vai diviem. Tā, es redzēju, ka tur cēlās roka. Ā, nē, jums bija absolūti atvainojot šeit pa vidu. Tiešām viņa bija arī pirmajā kārtā jautājumu uzdošanas roka cēlās. Labdien un paldies par jūsu klātesamību un jūsu apņēmību. Bet mēs šodien dzirdējām no jums solījumus nākotnes formā strādāt Latvijas un viņas ļaužu labā. Bet kāpēc, lai es jums ticētu, man ir jautājums pagātnes un šodienas formā. Kurš no jums ikdienā brīvprātīgi piedalās labdarībā? Kurš savā ētikas kodeksā ir uzņēmis ziedot katru mēnesi kādam dzīvnieku aizsardzības fondam, bērnu fondam? Kurš, ko šobrīd dara, lai es ticētu jūsu gaišās nākotnes apsolījumiem? Tā, viens pierādījums, kāpēc jums ticēt. Tās ir tā kā pārformulējums. Viens pierādījums jūsu pagātnē, kaut kas tāds, kas liek, tā kā, kāpēc jums ticēt? SOS bērniem. Kas tas, SOS bērniem jūs tā kā atbalstat? Vai Jā, vairākas gadus. Mhm. Ziniet, ziniet, jautājumam ir viena sarežģītība. Parasti cilvēks, kas nodarbojas ar labdarību, viņš ar to nelepojas. Tāpēc man ļoti daudz piemēru. Ja? Es pateikšu tā, man mājās gaida pašlaik ļoti liels skaists piemērs. Viņu sauc Nikīs, tas ir kaķis no Ulubeles, kuram ir 10 gadi un kuru es adoptēju, jo Ulubelē bija akcija adoptējiet 100 seniors no Ulubeles. Un ar Ulubeli mēs sadarbojamies un pašlaik tieši es iesniedzu dzīvnieku aizsardzības likumam grozījumus, kas palīdzētu visiem dzīvniekiem, kas ir patversmēs. Un ne tikai dzīvniekiem. Paldies. Ja drīkst, es tomēr pārformulēju šo jautājumu. Tam nav obligāti jātiecās uz labdarības jomu. Vienkārši viens jūsu iepriekšējais darbs vai piemērs, kas jums padara krediblus, kāpēc jums ticēt? Jā.
Jā, es arī domāju, ka nav ētiski lepoties ar to, ko tu dari vienkārši labdarībā. Un pirmsātu internātskola ir tāda skola, kurai es daudz gadus palīdzu bērniņiem, kuriem dzīvē varbūt nav paveicies. Bet jebkurš profesionālais darbs, ko es esmu darījusi, ir bijis tāds, ar ko es varu lepoties, jo tās lietas turpina strādāt. Vai tā ir valsts kontrola vadīta, vai valsts kases sistēma izveidota, vai iekšēja audita sistēma valstī. Jebkurš no šiem izdarītajiem darbiem turpina strādāt, tā kā es esmu cilvēks, kurš atbildīgi pieiet jebkurai lietai. Paldies, Beatē, mikrofons. Jā, manuprāt, diezgan tas, kas atšķirās tai paudzei, kuru pārstāvēs no visām citām, ir mūsos nav tas schēmošanas 90-80 gadu gēns. Mēs neesam pieraduši pie Padomju Savienības domāšanas, mēs esam atšķirīgi, un mēs esam tā paaudze, par kuru jau gadu gadiem runā, ka viņai ir jāmainās, bet mēs klauvējam pie durīm, bet neviens mūs negrib īsti laist iekšā un laist strādāt. Un, bet tās lietas, es nevaru lepoties ar to, ka man ir... Bet jā, es domāju, ka tas... Labi, jūs varētu... Nerunājam pāri viens otram. Protams, ka eksistē loģiski. Manuprāt, svarīgākais ir, ko mēs katrs daram ikdienā, un tas, ko es esmu darījusi pēdējos apmēram 6 gadus, ja ne finansiāli ieguldījusies, tad ieguldījusies ar aktīvismu, vīdas jautājumu risināšanā, sieviešu tiesību jautājumos. Es esmu bijusi protestos un runājusi un darījusi un cēlusi sociālo apziņu, sociālajos tīklos, izmantojusi digitālos resursus, kas mums visiem ir un ko mēs varam izmantot. Un, manuprāt, apziņas celšana sabiedrībā bieži ir pat svarīgāk nekā viens ziedojums, jo tad varbūt noziedās nevis viens cilvēks, bet 100 vai 200 vai 1000. Paldies, Beāte, un tagad Guntē. Jā, es uzskatu, ka labdarība ir ļoti labi. Bet labdarība ir tikai tad, kad valstī nestrādā normāla sistēma, kas reāli var palīdzēt cilvēkiem. Un tas, ko daru es ikdienā mēģinu izmainīt sistēmu. Lielākā lieta, ko es esmu izdarījusi, man šķiet, ir esmu sagatavojusi pētījumu par sievietēm ar invaliditāti. Pētījums ir tulkots 12 valodās, publicēts 12 Eiropas Savienības valstīs, arī Latvijā, un mēs ļoti aktīvi strādājam, lai uzlabotu sieviešu ar invaliditāti situāciju Latvijā. Man šķiet, mums tas sanāk, nu vismaz drusku. Paldies, vai ir vēl kāds atbildes? Jā. Jā. Tā, vai vēl trīs atbildes vismaz. Labi, Linda, Inga un Tatjana. Atbildot uz jūsu jautājumu, es teiktu, ka es nebaidos no grūtībām, un es esmu izvēlējusies savā dzīvē palīdzēt tiem bērniem, kas ir ārpus ģimenes aprūpē. Tie ir daļa no mūsu sabiedrības, par kuru mēs katrs īstenībā esam aicināti uzņemties atbildību, lai nav tā, kur es kādreiz īstenībā var pieminēt ļoti labu piemēru, Eiropas sociālais fonds, kas mums ir piedāvājis gan 300 miljonus Latvijas valstī, ko mēs varam izmantot deinstitucionalizācijai, lai palīdzētu šiem te bērniem, kas dzīvo bērnamos, nokļūt ģimenēs. Un te ir jautājums, ko ar šo ļoti noderīgo instrumentu, ko Eiropas Savienība mums dod, mēs paši izdaram. Un, diemžēl, es uzskatu, ka vislabākajā veidā tomēr šo lietu mēs neizdaram, jo mēs no lielākiem bērnamiem izveidosim mazliet mazākus. Nevis koncentrēsimies uz to, lai bērni nonāktu ģimenēs. Un šeit es saku, ka šī palīdzība ir tas, ir tas, ko es esmu izvēlējusies darīt un ko katrs no mums var darīt. Paldies, jā, vienkārši mums tiešām ar laiku, un tas arī būtu labi, mēs pieturamies viens, maksimums divi teikumi. No viens puses, arī es jūtos tā, ka ir kauns mazliet lepoties ar šīm lietām, no otras puses es saprotu, kāpēc jūs to gribat zināt. Un es vairākās 7 gadus katru mēnesi man ir regulārais maksājums uz bērnu ciematiem, un mana ģimene ir viesģimene un uzņem savā ģimenē šos bērnus. Paldies. Par labdarību arī negribu teikt, kaut gan daudz ir darīts. Manā kompjūterē ir 3000 iesniegumi, kurus es rakstīju pa velti cilvēkiem Latvijas cilvēktiesību komitejas kopējā darba ietvaros, lai palīdzētu viņiem risināt viņu problēmas. Paldies, Liels. Es redzu, ka tur bija vēl rokas pār... es atvainojos baibu, jā. Piedošanu. Paldies. Es neiedziļināšos labdarības organizācijās, kur šis tas ir darīts. Bet pēdējos 3 gados es panācu to, ka Rail Baltica projekts ar 5,5 miljārdu ieguldījumiem, kas nāks pa 80% no Eiropas Savienības, tomēr notiek, vilciens būs. Tas ir piecu valstu darbība,
Eiropas Savienības un tā skaitā Latvijas interesēs, jo par katru ieguldīto eiro Latvijā Real Baltica sakarā dabūs 6 eiro atpakaļ ekonomikā. Paldies. Es biju solījusi vēl vienu jautājumu, bet nu ir tā, ka nu to jautājumu ir šausmīgi daudz un laika mums ir kaut kādas 6 minūtes. Tāpēc es piedāvāju, ka jūs vienkārši pasakat tos jautājumus kandidātēm pārdomām. Es no tām izvēlos vienu, uz kuru var atbildēt ar jā vai nē. Un uzdot kandidātēm, ne to mēs arī noslēdzam. Bet savācam tos jautājumus, lai kandidāts vienkārši zinātu, kas cilvēks interesē. Jā. Es gribu dzirdēt ar vienu vārdu jūsu galveno vērtību, ar kuru jūs iesiet uz parlamentu. Vienu vērtību. Ok, skaidrs. Pirmais jautājums, kas vēl ir par jautājumiem. Paskatīsimies. Es gribētu uzdot cienījumam kandidātēm jautājumu par vides aizsardzību un klimata izmaiņām, ko mēs neskārām, manuprāt, līdz šim. Tāpēc lūdzu cienījumās dāmas atbildiet uz sekojošo. Kā jūs domājat, vai globālā sasilšana tiešām ir cilvēka darbības izraisīta, jeb tas ir mātes dabas kārtējais klimata izmaiņu cikls, kurām nav nekāda sakara ar cilvēka darbību? Ok, sapratu. Tā kā labi, vēl kāds, ka bija cēlis roku. Cik es saprotu, tad... Viena no patreizajām kandidātēm vēlējusies ieviest krievu valodu kā vienu no Eiropas Savienības valodām. Man jautājums, protams, kādas tam būtu konsekvences Eiropas Savienībā un arī Latvijā, un ko pārējās doma par to. Paldies, un pats pēdējais jautājums, tur cilvēks ilga ceļa roku, lai es tā kā saprastu, kā tu uzdot. Nu, tas būs pavisam vienkārši jā vai nē jautājums. Ja jūs tiktu iekšā Eiropas parlamentā, vai jūs atbalstītu vai arī censtos radīt iniciatīvu, lai ieviestu sankcijas un visefektīvāk ieroču embargo pret savu Darābiju par tās lomu karā Jemenā? Ok, tā, var sakot, daram tā. Paceliet rokas tās no jums, kas uzskata, ka klimata pārmaiņas ir cilvēki izraisītas. Gandrīz vienbalsīgi ar dažām šaubām. Vienkārši mums nav laika, diemžēl. Tad ir tas jautājums par Jemenu. Tā, vai Saudarābiju. Sankcijas Saudarābijai, kas tā kā atbalsta. Tā, ne viss. Jā, nav vai arī tā kā, nu, vairāk dažādāki viedokļi. Un man šķiet, ka tas pats pirmais jautājums arī, nu, tā kā varētu būt tas noslēcošais jautājums. Viena vērtība, kas jums šķiet vissvarīgākā, kas jūs raksturo. Tā. Mēs varam, varbūt sākam ar Lindu un tad noslēdzam tā kā raundu, ja? Bet varbūt stingru noteikumu. Ne, viena vērtība. Jā, es lūdzu skaidrojumu. Vai mēs visi katru atbildam ar vienu vārdu tikai? Jā. Atbildība. Atvērtība. Sadarbība. Godprāts. Kaisle. Brīvība. Uzticība. Taisnīgums. Vienlīdzība. Liels paldies! Un cik Tiešām uzskatu, ka šīs vērtības arī raksturo sievietes politikā. Paldies kandidātēm, paldies auditorijai par aktīvo iesaisti. Lūdzu atcerieties, ka 27. un 28. jūnijā ir festivāls Lampa Cēsīs. Tiekamies tur konstruktīvām, labām sarunām, tā skaitā arī par politiku. Paldies jums visiem!